apsveicu visus ar vīru runu pirmās sezonas sekmīgām beigām. Un tagad mēs esam sapulcējušies, lai mazliet parunātos par to, kā tad mums tur gāja. Piedzīvojumi mums bija diezgan daudz, iespēja arī pāri galvai. Nu, varbūt varam īsi ieskatīties, kas kuram nav mums pašiem vislabāk patika. Un likās tas interesantāk. Kārli, tā tev? Nu, ja tā ņem, no katra raidījuma, protams, ir kaut kas interesants un kaut kas iegūts, bet tas pirmais iespaids par to, ka mēs šajā te raidījumā patiešām varam arī kaut ko tādu nu, labu atklāt un gan priekš sevis, gan priekš skatītājiem. Nu, tas bija tas raidījums ar suņiem, kur mēs satikām Mārtiņu, kurš ļoti nopietni nodarbojās ar kamaniņu suņu sportu pasaules klases līmenī. Un mums bija iespēja pabūt ar viņu kopā no sākuma, teiksim, tā līdz beigām, kad viņš pasauca savus suņus sakāptanī speciālajā suņu mājiņā pārvedamajā. Un beidzot ar to, ka mēs viņam palīdzējām viņus ījūkt tas bija ļoti ratos, palīdzējām un izbraucām arī pa mežu. Vienam otram arī kamanas aizbrauc. Varēja rādīt pa pirkstu. Bet nu, tas bija tādā ziņā ļoti, ļoti emocionāli, vizuāli, man liekas, ļoti kolosāls raidījums. Kā viņi tur uzvedās, ja mēs saitē viens čurā, viens ostās, viens lec ezerā peldēties, ja, un Mārtiem, protams, vajadzēja savāk zinām laiku, ka mūsu pajūgā bija 9 suņi, ja, jeb atmiņos vai 8. Un visus salikt pareizajā kārtībā, jo viņš zina, ko var skriet pārī, ar ko nevar skriet pārī. Un pazīst tā katru suņu raksturu, un tas tikai nozīmē, ka viņš varētu būt. Varbūt viņš varētu Rīgas Dinamo trenēt, es nezinu, veiksmīgāk. Ja? Bet kā viņš māk uztaisīt no tiem suņiem veselu komandu, ja? Kas tad braucējis līdz ar tos arī mūsu, atved no kaut kādā punktam līdz A līdz punktam B, tas ir apbrīnojami. Nu, jums pēc tam bija interesants pasākums ar paukošanos. Tas tāds, nu, tomēr viena no senākajām cilvēku nodarbēm, ja, kad tā kā viens paņēma to nomačīt, pirmo mietu un iedēja otram pa galvu, ja, tas izvērsās jau tādās rafinētākās pozīcijās. Tā, kā jums tur gāja? Tā, es tev uzreiz palabošu, jo, ko jau galvenā mācība, ko es iegūvu no šīs izrebītās, nav paukošana. Paukošana. To mums vairākas reizes norādīja treneris, ka tā ir pareizi. Bet ja par pašu procesu, nu, tas tiešām bija jau no ļoti aizraujoši. No visiem jau mums šī lieta asociējas ar grāmatiņām un filmām par musketieriem. Tad jau liekas, nu, kas tad kurš bērnībā nav. Jā, nu, kas tad tur daudz čik, viņš uz vietas stāv. Ko viņi tur nedara? Un tā, ka tu pats uzvelc to kostīmu, uzliec būri galvā, ko viņi sauc par masku, un kurā tu pēlpot nemaz lāga nevari, nu, tad saproti, ka pēc divām minūtēm īstenībā. Bet tad tu iegūvi pirmās Covid laika iemaņas ar to. Nu labi, ka mums tādās man ikdienā jāspēgā. Jā. Un tad pēc divām minūtēm tu saproti, ka spēka vairāk nemaz nav. Jā, un galā mēs kā paukojamies, mēs nosacīt tā biķernieka mežā, bet gan smalkā bīriņa pilī. Tur gan viena lieta ir. Patiesībā mēs izmantojam ļoti daudz, tā kā mēs abi ar Sandri to nodarbojamies pirmo reizi, jo būtībā visas lietas slēpjas tehnikā. Jo tu izdari nenormāli daudz liekas kustības, ko būtībā tev nav jādara, kā mums stāstīja Vladimirs Anaņins, cilvēks, kurš jau māca paukot jau vairāk nekā 40 gadus laikam. Ja? Ka būtībā viņš ir sastapies ar Itāli, kuram ir pāris 80 gadus, kas ir appaukojis 30 gadniekus, vienkārši ar locītavas kustību. Viss, vairāk to neko nevajag, ja tev ir tehnisks iemērs. Vienas cīņas garumas ir 3 minūtes. Tā, ļoti labs dūriens rokā, jums ir punkts, jūs iedūrāt. Atpūsties var? Tā. Nav laika atpūsties, gatavi? Sākam.
Tiesāšana viss notiek franču valodā, bet nu, tā kā mēs esam... Stop! Nē, tas bija grīda, manē. Mēs skaidās, jā. Tā kā mēs esam Latvijā, mēs esam gatavi. Sākt! Stop! Grīda! Tā, nu labi, jūs tā kā iesācēju, bišķiņ atpūšu. Atceros, jūs devāties ziemā, ritīgā sniegā, spēlēt futbolu ar izbijušu profesionālu futbolistu, pat Latvijas izlases spēļu dalībnieku Žigājevu. Un viņš pat, man liekas, zaudēja. Jā, nu tā bija mana zvaigžņu stunda. Nenoliedzam. Īsti es nesapratu, kā mums tur papildus setā laikā viņš tomēr Izlīdzināja, jā, jā. Bet, nu labi, nu, būsim godīgi, patiesībā visu to lietu mūsu labā glāba tas, ka bija sniegs, jo pretējā gadījumā pa zālīti jau tā bumba būtu aizripojusi, nezinu kur. Bet tā, ka tu uzsmiet, viņi smuki tur sniegā iesprūst, tas ir plusiņš, tad tu viņu var tuvāk paripināt. Bet, jebkurā gadījumā, diezgan aizraujoši tas bija, jā, futbols ziemā, nu, tur kaut kas ir. 30 gadu žurnālistikas. Tādā empīrijā tā man bija pirmā intervija ārā, laikam -12 grādos, vai nu bija kaut kā absolūti ekstremāla situācija bija, tā kā, nu. Mēs ļoti centāmies neizrādīt, ka mums ir patiesībā. Nu, patiesībā jā, mēs centāmies neizrādīt, bet nu, jā, labi, ka tas daudz, kas palika aiz kadra. No, nē, es tiesi tikai manēju. Labi. Divi! Nu jā. Nu jā. Nu, koncentrējies. Nu, neko es negribu ar viņu runāt. Nesatraucējies. Futbols nav sarežģīta spēle. Jā. Kā jums puiši gāja drošās braukšanas testos? Alni nesabraucāt? Izcili. Izrādējās, ka mēs abi esam izcili droši braucēji. Nevienu nenobraucām, neko nesalauzām. Viss bija liels. Viss palika dzīvi? Ja neskait, nu kājas bišķi apsaldējami. Arī tā bija reize, kad ārā bija augsts. Un, nu, bija ritīgi augsts un vējš bija. Un tad mēs tā sēdējām tā intervijā un skatījāmies uz viens otru intervijām ārā. Un parasti jau pirmā pazīme, ka paliek augsta, ka kāja sāk graudīties, bet mēs kaut kā sāk noturējāmies. Un, nu, tad mums tāda sacensība bija tā kā nosacīta, jā, kā mums tur gāja. Kārlis izrādās man bišķiņ aptamborēja, bet es to norakstu to, ka es tu gribēju zīmēties un tā smuka iegriezt un konus vienu nogāzi. Jā, bet nu, tad tas pats drošs braukšanas skolas vadītājs izbrauca to trasi pēc mums tā īpaši nekatavojoties un nu, apmēram pa 4 sekundēm mums ielika. Jā. Lai gan mums jau abiem likās, ka mēs nu, baigi gājām. Jā, tas šādās vingrinājumās jau mērtāja tā sajūta, tad, ko es tur tā bālēju, tik kā, tad tik kā. Un pēc man paskaties no malas un nekas tak tur patiesībā. Nē, nu man bija diezgan tāds uztraukums pirms tās braukšanas bija, tāpēc, ka es esmu tāds diezgan svētdienīgs braucējs. Un ziemā praktiski ļoti reti braucu, bet nu, man palēmējās, ka viņam mašīna bija tieši tāda pat tā kā manējā. Tā kā es jau jūtos tā kā drusku mājas laukumā, tā teikt, varbūt arī tāpēc man tā nu, sētā. Diezgan normāli gāja, teiksim tā. Tā. Man būs pādra. Jā, sanāca. Nu, bet tas tur jāstrādā, ja? Jā, ritīgi. Ritīgi iesvīdes, es teikšu tā. Tas tāpēc, ka tu pa tālu drusiņu no tiem piloniem brauc tā. Un stop! 48 sekundes un 48,21. Un nevienu neapgāžu. Nevienu neapgāžu, yeah! Jā. Nevienu, visu pilonu vietā. Es vēlreiz izbrauku. Tu laik. Vēl vienu reizi. Nu, labi sanāk taču. Nevajag. Aha. Caur vārtiem. Stopā. Oh, precīzi par vienu sekundu ātrāk. Vienu sekundu. Bija 48, 21, tagad 47. Nu, vienu sekundu, kā mēs zinām, uz ceļa nozīmē diezgan daudz. Jā. Nu jā, bet jums bija vēl vien piedzīvojums, jau tāds krietni tehnoloģiskāks. Jūs mācījāties pilotēt dronu, pareizi? Nu, tas bija ļoti, ļoti tehnoloģisks piedzīvojums, un ņemot vairāk, ka
Ar arī bija diezgan palieli mīnusi, tad mēs bijām spiesti pat sarunāt veselu milzīgu ķīpsalas halli, lai varētu šo raidījumu nofilmēt. Kas labi izrādījās beigās. Kas izrādījās labi, jā, un tas mūsu raidījuma galvenais varons, tikai 24 gadu puisis, Tomass Petersons, kurš savā vecumā ir izrādās nokļuvis pie šī dronu sporta pirmsākumiem jau. Nu, viņš gan tā kautrīgi teica, ka nu, varbūt pusgadu pavēles, jo iesaisties, jā, bet pusgadu, jā. Bet tai pašā laikā, protams, šajos te 5 gados, ko viņš ar to nodarbojās, viņš ir sasniedzis atzīstams rezultāts, viņš ir pasaules čempions, viņš savā vecumā ir izbraukājis puspasauli jau piedaloties tajās sacensībās. Un, nu, tas, ko viņš ar šiem droniem darīja, ja, kas teiksim... Un ko darījām mēs? Un ko mēs salīdzinājām no malas paskatoties, ja. Nu, tad tu saproti, kāda tā meistarība. Iedomājies, tas drons jau nav tāds, kas nopērkams veikalā, ko tu mierīgi tur ar pogu pacel augšā nobildē, teiksim, kā kaimiņiem sauļojās. Ja. Tie droni tādi, kas lido pārpa 200 km stundā un izlidināt tādu. Ķīpsalā starp sijām ap stabiem. Nu, viņš teica, nu tas jau tā, nu tās trases jau ir bišķi sarežģītākas vēl, vai ne? Mēs darbojamies ar profesionāliem sporta droniem, kurus būtībā var uzlikt uz plaukstas, ja. Nu, maksimālais varbūt bija, kas bija Ferrari krāsā, ja, ko viņš gan mums neļāva ar viņu. Jā, jo tas bija viņam bija speciāli laužamie droni. Un tāpēc, man liekas, atšķirībā no Huskyiem labi bija, ka mēs bijām iekštelpās, jo mēs, man liekas, kāds 5 dronus būtu pazaudējuši. Nu, pag, tu jau lido tik ātri, ka man jau uzreiz tā kā amerikāņu kauniņā ir. Jā, tā sajūta. Nu jā. Saudzīgo režīmu uztais, ka... Ritīgs amerikāņu kauniņš klausās. Šis jau ir tāds mierīgais. Opačkī. Lūk, tādi mums bija piedzīvojumi. Šī sezona ir beigusies, bet ir arī laba ziņa, jo jau strādājam pie nākamās. Atgriezīsimies jau. Diezgan drīz, kaut kur aprīļa vidū visticamākais vai aprīļa beigās, un gan jau būs atkal interesanti. Gan mēs atradīsim atkal kādus interesantus cilvēkus, ar ko parunāties. Centīsimies mazāk kaut ko salauzt. Jā. Nu jā, nu mums jau šādas tādas idejas ir, tā kā sekojiet laikam, kad mēs atkal startēsim, un skatieties mūs arī nākamajā sezonā. Stikšanos. Paldies.